Stokmanna Universal veikals saviem klientiem piedāvā iepirkties modernā pilsētnieciskā vidē jau vairāk kā 15 gadus. Un mēs noteikti atšķeramies ar pārējiem ar ļoti spēcīgu lojalitātes programmu mūsu pastāvīgajiem klientiem un ar to, ka esam pirmais universāla veikals Latvijā. Bezkontaktu norēķinu funkcija mūsu universāla veikalam ir svarīga, lai mēs varētu klientus apkalpot ātri. Tas, piemēram, ir pārtikas nodaļā, kad dienas vidū darbinieki ir atnākuši iepirkt sev pusdienas vai lielajās pārdošanas kampaņās, kā izpārdošana un trakās dienas, modes, preču nodaļās un kosmētikas nodaļā. Norēķinoties ar bezkontaktu norēķinu karti, pārdevējiem ir iespējams ilgāku laiku veltīt sarunai. Tāpēc mūsu apkalpošanas situācijas ir iespējams piepildīt ar pozitīvām emocijām, kas liek klientu pie mums atgriezties atkal. Tā ir arī drošība, ka klients neatstās savu karti pie mums, jo klients, norēķinoties ar karti, pirkumiem 25 eiro vērtībā un vairāk, šo karti neizlaiž no rokām. Mēs pievienojāmies Pīk un gatavs kampaņai, jo redzējām priekšrocības un ieguvumus gan mūsu pastāvīgajiem klientiem, gan arī darbiniekiem. Mēs aicinām izmantot bezkontaktu norēķinu iespēju un bagātināt savu iepirkšanās pieredzi pie mums universāla veikala Stokmanna.